Sveicināti redzījumā Spiedra Delfī, Delfi TV un atkārtojumā RedTV ēterā studijā Andris Auzāns. Šodien runāsim par Krievijas izsludināto īpašu režīmu strateģiskajo saturēšanu spēkos, jeb kodola spēkos, kas faktiski nozīmē draudēšanu ar kodola ieročiem rietumvalstīm. Tie, kas ir piedzīvojuši padomju laiks, droši vien labi atceras, ka kara draudi bija propagandas sastāvdaļa. Cilvēki tik turēti nerimstošā spriedzē, tūlīt būs karš un tūlīt kritīs atombumbas. Redījumā arī skaidrosim, vai šī laika paņēmieni šobrīd atgriežas. Ja Putina režīms tiek apsūdzēts, ka tas iznīcinājis tūkstošiem savas valsts iedzīvotāji, piemēram, badoņa reitinga pacelšanai 1999. Gadā spridzinot dzīvojumās mājas Maskavā, Buinakskā un Volgodonskā, kā arī asiņēnajā Čečenijas karā, kas tad viņu atturētu no simtiem tūkstošu iedzīvotāju iznīcināšanas citās valstīs? Jāceras, ka Putina režīms faktiski kodola ieroču un ķīmiskos ieročus tādā mikro līmenī jau ir izmantojis Poloniju pret Litviņenko, Novičoku pret Skripaļiem un Navaļniju. Kas viņu atturētu rietumu pasaules iebiedēšanai veikt limitētu kodola uzbrukumu, piemēram, pret to pašu Ukrainu, kuru Putins nemaz par valsti šobrīd īsti neuzskata? Un vai pietiek ar vienu cilvēku pavēli, lai sāktu kodolkaru? Par to visu runāsim šajā raidījumā. Šajā studijā Nacionālās aizsardzības akadēmijas rektors Nacionālo bruņoto spēku mācību vadības pavēlniecības komandieris pulkvedis Oskars Kudlis. Sveicināti! Labdien! Un Latvijas ārpolitikas institūta pētnieks un Rīgas Stradiņu universitātes lektors Mārtiņš Varguls. Sveicināti! Sveiki! Šoreiz tiešām negribu rādīt iesākumā citātu ar šo te Putina paziņojumu par iepašo režīmu strateģiskajo saturēšanas spēkos, lai šīs personas izteikumus nepopularizētu. Tā vietā uz ekrāna gribēja parādīt to divu cilvēku sejas, kas šo paziņojumu klausījās pie tā ārkārtīgi garā galda. Tie ir Krievijas bruņoto spēku ģenerālštāba priekšnieks Valērijs Gerasimovs un aizsardzības ministrs Sergejs Šoigu. Vai pieļaujot iespēju, ka armijas ģenerāļi var kritiskā brīdī sarīkot puču vai gluži vienkārši attiekties pildīt pavēles? Jā, paldies par jautājumu. Tad es varbūt atgriezīšos no tā paziņojuma, ko Krievijas prezidents arī dzene nāca klajā. Tad pirmkārtām šis paziņojums bija arī dzene neslēpti tendēts uz to, kad kara darbība Ukrainā, ir jāatstāja Krievijas ziņā. Es domāju, šis paziņojums bija tendēts uz rietumu valstīm, uz NATO valstīm, par to, ka viņiem tādi ieroči ir un tāds draudz pastāv. Un ar šādu paziņojumu es nedomāju personīgi, ka viņš uzlika kaujas gatavībā, paaugstināja kaujas gatavībā, kā viņš to teica, savus strateģiskos raķešu vienības, Bet savā ziņā viņš noteica, ka mēs varam rīkoties tādējādi, radot bažas rietumu sabiedrībā, izraisot noteikti daudz diskusijas un arī dzen savā ziņā šantažējot. Ja viņa noteiktie noteikumi tiks pārkāpti, tad varētu būt iet runa par kodola ieroču izmantošanu. Bet šeit es vēlos akcentēt, kad kodola ieroču izmantošana kā tāda šobrīd vispār nevarētu būt apspriežama. Bet par tiem ģenerāļiem, vai viņi varētu atteikties pildīt pavēli, ja Putins tādu dotu? Nu, to es nemācētu šobrīd komentēt. Ir cilvēciskais faktors, un to droši vien, ka būtu jāpēc varbūt nedaudz dziļāk. Jā, jūs viedoklis par to, vai var būt pučs un vai ģenerāļi var atteikties pildīt pavēli? Es arī nedaudz atkāpju par šo Jā. Militāro doktrīnu. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgi. Krievijas militārā doktrīna jau 2010. Gadā apstiprinātā un pārapstiprinātā 2020. Gadā paredz to, ka kodola ieroči var tikt izmantoti preventīvu iemeslu dēļ. Proti, ja Krievija jūt apdraudējumu, tā neizslēdz kodola ieroču pielietošanu. Militārajā terminoloģijā ir tāds termins escalate to de-escalate. Eskalēt, lai vēl vairāk de-eskalētu tava pretinieka rīcības, proti izšaut kodola ieroci, tādējādi atturot no jebkāda veida šajā gadījumā rietumu iesaistes. Līdz ar ko tā ir bijusi taktika, un šie kodola ieroču vēstījumi ir daļa no doktrīnas, un pat zināmā mērā tas bija sagaidāms, ja? Atturēt no rietumu iesaistes Ukrainā. Uz jūsu jautājumu attiecībā uz to, vai
ģenerāļi, šajā gadījumā aizsardzības ministrs un ģenerāls Gerasimovs var šajā visā sistēmas palaišanā pateikt, nē, to viņi var izdarīt, proti sistēma vai tā procedūra paredz to, ka ir iesaistīti trīs cilvēki, ja ir trīs dažādos līmeņos, tātad prezidents dod zaļo gaismu, tad tas ir aizsardzības ministrs Gerasimovs un attiecīgi konkrētās strateģiskā bumbvedēja zemūdenes komandieris, kas ir pilots vai kā citādi, kurš nospiež to pogu, praktiski jau palaiš ierodas. Tas ir pie situācijas, ja tā nav kara situācijas istaba, kurā, atcerēsimies arī, tiksim, Obamas laikā, kad tika īstenota šī akcija pret Huseinu, tad Osama bin Ladenas noteikšana, nogalināšana, tad arī tā bija situācijas istaba, kara istaba, kurā pats vadons arī pasaka tam uz zemes, sauzemes cilvēkam. Līdz ar ko šis arī vienā brīdī var vairs nebūt. Šī sistēma var vienkārši samazināties līdz tam, ka Krievijas prezidents pat tiešo nodot ziņu par ieroču palaišanu. Tā ķerīt rīsāk. Tā ķerīt attiecīgi rīsāk, īsāk, ka visi vienlaikus nospiež šajā čemodānā čeget pogu un tiek iedarbināta sistēma. Jā. Es vēlos piebilst, ka tas ir galīgākais līdzeklis. Un, kā jūs minējāt, doktrīna, ko Krievijas doktrīna nosaka, ir, un tur ir atsaucis apdraudējums valstī, pastāvēšanai kā tādai, un lai nonāktu līdz kodola ieroču izmantošanai, vēl Krievijas bruņoto spēku rīcībā vēl ir virkne arsenāla, ko viņi var izmantot. Un tas paziņojums par paaugstināto kaujas gatavību, tad būtībā pēc militārā viedokļa šāda veida ieroči ir vienmēr kaujas gatavībā. Viņus nav jāpaaugstina. Un tas termins, pēc kā viņš, ko viņš definēja, Krievu doktrīnā tāda termina nav. Viņi vai nu ir pilnā gatavībā visu laiku, tāda nav paaugstinātā kaujas gatavība. Tā kā es atgriežos pie tā, ka tas ir vairāk ir tendēts uz rietumu sabiedrību, lai tā diskutētu, lai kavētu lēmumus pieņemt attiecībā uz sankcijām, lai kavētu pieņemt lēmumus Ukraiņai tiešajā atbalstā ar ieročiem un tādējādi iegūt sev laiku un realizēt to, plānu, ko viņš ir ieplānojis. Pavisam īsi, lai būtu skaidrs, es arī uzskatu, ka tā ir šobrīd kodola ieroču šantāža. Draudi rietumiem ar strateģiskiem kodola ieročiem nepastāv. Tā ir retorika, ko izmanto šīs militāras doktrīnas kontekstā. Jā, bet par šo teorētisko situāciju mēs gan varētu parunāt. Novaja gazeta rakstu, un to mēs arī varam paskatīties uz ekrānu, ka Krievijas tā dēvētie kodola čemodāni, kā jūs jau minējāt, atrodas pie trim cilvēkiem, prezidenta, aizsardzības ministra un ģenerāla štāba priekšnieka. Jāsaka, tieši šie trīs cilvēki sēdēja pie viena galda, lai paziņotu par šo īpašo lēmumu, īpašo režīmu atturēšanas spēkos. Un, savukārt šis čemodāna atslēgs ir pie virsnieku operatoriem, lai sāktu kodolkaru pietiek aktivizēt divas no šīm sistēmām. Vai, jūsprāt, šie te jaunās Novaja gazeta paziņojumi un Novaja gazeta versija ir pareiza un kāda tad ir tā procedūra, lai sāktu kodolkaru un cik svarīgs ir tas apstākls, ka ar vienu sistēmu, ar vienu cilvēku nepietiek? Es domāju, šis paziņojums ir mērķēts uz to, ka Krievija ir ļoti elastīga lēmuma pieņemšanā, kas arī tā ir, un kad ir pietiek, ja ir apdraudējums, viņi var nonākt ļoti īsa, tas lēmums ir ļoti šaurā cilvēku lokā, un, bet neskatoties pat uz to, es arī personīgi arī nezinu, kāda tā sistēma ir, jo tā ir tad Krievijas augstākā slepenības pakāpe, bet viena cilvēka rokās tas jebkurā gadījumā nav. Un ir papildus ir līmeņi, tad ir prezidents, ir tālāk ģenerālštābs, ir tālāk attiecīgās vienības komandieris un tad ir apkalpes komandieris. Lēmuma pieņemšanā vien ir trīs filtri. Protams, kā Mārtiņš teica, viņi var būt vienlaikus pie viena galda un vienoties un izpildīt. Bet vēl līdz izpildēju ir vesels virkne cilvēku, kur ir iesaistīti un izprot situāciju, ko viņi dara. Bet tie ir galīgākie lēmumi, bez apējot vai pārlicot pāri citām iespējām, kas var atrisināt strateģisko un operacionālo problēmu. Jo nonākot līdz šādam lēmumam,
tad tas, kas atliek vēlāk, viņiem nav vairs bez izeja. Tālāk risināt problēmu nevar. Kamēr tie draudi tiek publicēti, kamēr tie tiek paziņoti, sabiedrība ar to reiknās, notiek dialogs, kad tas izdarīts vairs ir, tad tas atgrieziskais ceļš vairs nav iespējams. Uz ekrāna varam paskatīties ziņu par to, ka Krievijas iebrakuma dēļ pirmo reizi NATO ir aktivizējusi NATO kolektīvās aizsardzības un atturēšanas spēkus. Ko tehniski tas nozīmē un vai tas arī nozīmē paaugstinātu gatavību NATO kodolieročiem? Vai arī, kā jūs sakat, tā paaugstinātā gatavība kodolieročiem ir vienmēr? Manuprāt, ir pirmkārtām, kā es minēju, paaugstināta kodola gatavība vienmēr ir. Tie nav tie kategorijas ieroči, kas tiek atstāti novārtā un pēc tam tiek aktivizēti. Bet man ir jāatsaucās arī dzenu uz rietumu pasauli un uz rietumu vērtībām. Es kā būdams militāris 25 gadu karjerā esmu mācījies daudzās militārās iestādēs un kodola ieroči rietumu pasaulē ir nav vai nav iekļauta daļa karadarbības vešanas principos. Ir lēmts no viņiem atteikties, jo tas nav cilvēces pastāvēšanas līdzeklis, ar kuru var sasniegt jebkādu militāru efektu. Tie ir galīgākie ieroči, un kuri savā būtībā kalpo kā atturēšanas mehānismus. Un šeit es atsaukšos arī dzenu uz augsto kara laiku, kad atturēšanas mehānismus bija efektīvs, jo abās pusēs, ja mēs varam lielvalsti saukt ASV un Krievija, bija atturē strateģiskajās kodola ieroči, tad tie bija galīgākie ieroči, kas ļāva abām pusēm neizraisīt nekādu konfliktu un kalpoja pa mieru. Attiecībā uz NATO tā kapacitāte, salīdzinot gan Krievijas bruņoto spēkos esošo, gan NATO, viņa ir līdzīga vai skaitļu ziņā, ja visu NATO saskaita kopā varbūt arī lielāka, bet NATO pie šāda veida ieročiem un to pielietošanas principā nav domājusi un ir atlikusi kā tādu veidu, kā neiespējama. Ko nozīmē šis NATO paziņojums? Par 40 tūkstošiem paaugstinātas gatavības rēģēšanas spēkiem, tā ir ļoti nozīmīga ziņa. Tātad pirmo reizi NATO vēsturē, kopš mēs esam pievienojušies šai aliansē, ir iedarbināti NATO austrumu flanga aizsardzības plāni. Tas praktiski nozīmē tātad visu dimensiju sauszemes, gaisa, jūras spēku mobilizāciju līdz pat 40 tūkstošiem. Dzīvē, šeit noteikti militāra persona pastāstīs labāk, bet tas nozīmē, ka šāda apjoma spēki šobrīd tiek koncentrēti noteiktos reģionos, lai ļoti ierobežotā laikā varētu nogādāt uz reģionu, kas šajā gadījumā būtu vai no Baltijas valsts, jeb kāda cita no austrumu flanga valstīm. Par kodolieročiem un NATO, jā, NATO nepaziņoja par atbildes reakciju, tādējādi, zinām, neeskalēja, bet tas, ka tiek testēta šāda un ir izspēles bijušas attiecībā uz to, ka Krievija varētu šādu šantāžus veikt, tāda noteikti NATO ir bijusi. Lielākam priekšstatām gribēju arī parādīt bildes no Baltisko kodolraķešu bāzes apmeklējuma Ukrainā, lai būtu priekšstats par to, kā tur izskatās un ka tā sauktā sarkanā poga nemaz nav sarkanā. Nesmu šajā bāzē tātad bijis 2017. Gadā un jāuzsver, ka tas šobrīd ir muzejs. Šajā bildē redzam balistisko raķeti Satan fonā, kas nosaukt par PSRS pastardienas mašīnu. Tālāk ir raķešu transportēšanas mašīna, šeit raķešu šahtu vāki. Tālāk ir makets, kā ir veidots komandu centrs. Tas ir dziļi pazemē, tam ir 12 stāvi, tur var piekļūt ar liftu. Pats vadības centrs ir 11. Stāvā zem zemes. Bet viss šis 12 stāvu korpus veidots kā kapsula, kas pie šahtas piestiprinās ar amortizējušiem elementiem, lai mazinātu raķetes palaišanas brīdi radīto tādu kā lokālo zemestrīci.
Līdz šai 12 stāvu kapsulai var nonākt pa vairākus simtus metru garu pazemes eju. Nu, tur, protams, ir nepieciešams arī jaudīgas ventilācijas un gaisa filtrācijas iekārtas. Un šādi izskatās komandu centra vadības pults. Drošības jostas vajadzības tieši šī zemestrīces efekta dēļ raķetes palaišanas brīdī. Un te savukārt komandu centra dzīvojumās telpas, kā jau kodolkāra gadījumam superbiezas durvis, šeit komandu centra vadības pults un aparatūra, un, protams, arī nevar iztikt bez sakariem un nevar arī iztikt bez patvāra. Un te arī tā sauktā sarkanā poga, kas patiesībā ir pelēka, un kā mums stāstīja, tad nav tikai viena šāda poga, ir paralēli jānospiež uz divām pultīm diviem dažādiem cilvēkiem, ja nu pēkšņi kaut kas ar vienu notiek, viens varbūt, nu, teiksim, tā sajūk prātā tajā brīdī. Nu, te arī dzen signāla lampiņa, kas nozīmē kaujas režīms un zaļākā balistiskās raķetes palaišana ir notikusi. Kudlakungs, vai ir informācija par to, ka Krievijā varētu būt tieši šādas pašas raķešu bāzes, vai arī tās, jūsuprāt, ir modernizētas salīdzinot ar padomju laikiem? Es šajā jomā varu atsaukties uz informāciju, arī kas pieejama arī publiskajā telpā, kad Krievija ir pēdējos, neskatoties to, kad ir parakstīti līgumi samazināt kodola raķešu daudzumu, tomēr ir investējusi, modernizējusi gan pašas platformas, gan arī gan kodola galviņas. Tā sistēma, kur šobrīd prezentējāt Ukrainā, no acīm redzot, ir tāda pati sistēma līdzīga ar bijušu padomju savienībā, citviet izvietot ar padomju savienības teritorijā. Bet iedalot kopsumā šos kodolu ieroču piegādes veidus un arī dzen tās jaudas veidus, tas, kas bija attēlots šobrīd, tas ir tas pats jaudīgākais, kas var notikt. Tas ir noziegums pēc cilvēka, pēc tādas raķetes pielietošanas principā vairs nekas nepastāv. Vai, nu, ja ir pārdzīvots, tad seko atbilde, kam bija kara laikā tāda procedūra, ja pārdzīvo, tad seko atbilde tā, ka otra puse vairs nav spējīga neko izdarīt. Tad, principā, cilvēces iznīcināšana. Es domāju, no tā ir atkāpušās visi, un ieskaitot arī dzen Krieviju, par ko viņi arī parakstīja pēdējos līgumus gan 18. Gan arī 21. Gadā no programmas New Start un atsevišķās deklarācijas. Bet tās piegādes platformas var aiziet, šīs demonstrētā bija stacionārā, un stacionārā ir atsevišķas mobilās, kuras tad piegādā raķetes gan konvencionālās jaudas, gan arī kodola raķetes. Tās ir pārvietojamas. Un es atgriežoties pie tā Putina paziņojuma, kad viņš paceļ kaujas gatavību, tas arī, dzen, man šķiet arī signāls militārai vienībām, gan NATO iekšienai, gan arī, dzen, visām, kam ir kodola ieroči izlūkošanas dienestiem sekot šādam veidam darbībām. Ja tāda raķetei tiek gatavota palaišanai, tur vesela procedūra un šīs aktivitātes norādīt uz kaut kāda veida sagatavošanas. Ja platformas izvirzītos vai kodola galviņas izvirzītos uz ārpus viņu dislokātām vietām, tās noteikti būtu redzamas, tās nav paslēpjamas. Tā kā runājot par sistēmām, es pieņēmu, ka tās ir līdzīgas, kur jūs bijāt Ukrainā, jo tā sistēma un padomju sistēma bija vienāda. Jā. Uz ekrāna šobrīd varam paskatīties statistikas datus par pasaules valstu kodola arsenāla apjomiem vai daudzumam ir nozīme? Daudzumam ir nozīme, ja sākas tiešām plašā mēroga kodola karš, bet jāapzinās, ka nu, te ir vairāk slāņu, vairākas lietas. Pirmkārt, atkal ir šis pirmais trieciens. Ja, ja kodola karš ir neizbēgams un viena puse pieņem lēmumu, kas sakrīt arī zināmā mērā ar Putina bijušo retoriku, если война не избежна, надо бить первым. Ja.
Un tas ir tas jautājums, kā pirmais izdara šo triecienu. Otrs opcija ir par to, ka mēs šobrīd runājot, un jūs rādījāt, tas ir strateģiskais kodolierocis. Jā, skatāties kodola raķete ar kodola galvu, bet ir tā dēvētie taktiskie kodolieroči. Un mēs zinām, ka jau 2019. Gadā ASV paziņoja un izstājās no ANF līguma tuvās un vidējās radius raķešu ierobošanas, kas bija noslēgta vēl padomju laikā starp Gorbačovu un šķiet, kas tas bija par ASV prezidentu, ātrumā neatceros, bet 87. Gadā noslēgts līgums. Tas, ko es gribu pateikt, ka šie taktiskie kodolieroči arī var tikt pielietoti. Un tie var tikt pielietoti tā skaitā ne tikai pret teritoriju, bet galvenokārt pret Ukrainu. Un to spēja radīt satricinājumu ir nu, mazāka nekā strateģiskiem kodolieročiem, kas nones nu, nezinu, valstis vai pat puskontinentu. Līdz ar ko arī taktisko kodolieroču pielietošana ir daļa no militārās doktrīnas, un tur pēc nu, dažādiem informācijas avotiem, bet nu, tie militāri analītiķi, kas ir vērtējuši, tās ir ap 2000 raķetēm, kas ir Krievijas rīcībā, kas var tikt pielietotas. Jūs pieminējāt nu, šos te Krievijas parakstītos līgumus, šo te doktrīnu, bet nu, šajā situācijā, kad mēs zinām, ka nu, Krievijas rīcība ir gluži neaprēķināma. Vai šiem līgumiem un to izpildē vispār ir nozīme? Nu, kā es arī minēju, tad 2019. Gadā beidza pastāvēt, jo Krievija sāk izstrādāt tā dēvēto SSC-8 raķete tipu, kas ir duāla tipa, proti raķete, kurai var uzlikt arī kodola galviņu. ASV izlūk dienas par to ziņai, ka šādi tiek attīstīti, ka rezultātā līgums beidz pastāvēt. Otrs par strateģiskiem kodolieročiem runājot ir start līgums, kas tika parakstīts viens no galvenajiem līgumiem, kas arī tika parakstīts Baidena pirmajās mēnešos starp Krieviju un ASV. Tas ir par strateģisko kodolieroču galviņu samazināšanu kopumā. Abas divas puses apņemās to darīt. Bet mēs vairāk par to, ka nu, šajā situācijā Krievija varētu šiem līgumiem uzspļaut vienkārši. Viņi to ir darījusi attiecībā uz ANF līgumu, bet nu, kodola galviņas ir tik, cik ir. Protams, ka ir no apņemšanās nepielietot kodolieroču. Nu, arī veselais saprāts to saka. Līdz ar ko tāpēc izslēgt, protams, neko mēs arī nevaram. Līgums, viens vai otrs līgums neatturētu, ja tāds lēmums tiktu pieņemts. Vēl par militāro pusi, cik lieli varētu būt postījumi no vienas kodola raķetes? Nu, un tad daudz runāts par to, vai joda tabletes spēj šeit kaut ko glābt. Jā, es varbūt nedaudz arī papilnāšu, ko Mārtiņš minēja. Tad, pirmkārt, par strateģisko kodola raķešu izmantošanu šobrīd nevarētu būt runa. Jo situācija nav tāda izveidojusies, nav eskalācija, tas ir vienkārši paziņojums. Un to, ja mēs noņemam nos, tad nākošā kategorija, kas tika minēta, bija taktiskie. Un ar taktiskiem šeit mēs saprotam, ja pierējām pie cipariem 2 kilotonu līdz 5 kilotonu. Kodola ieroči un darbības rādījusā līdz 500 kilometriem. Lūk, un tā pati mazākā bumba, ja es tā varētu nosaukt, divas kilotonas ir tad līdzvērtīgas 2000 trotila daudzumam sprādziena brīdī. Ko nozīmē 2000 tonnas trotila, pārvēršot to kaut kādā saprotamā daudzumā, tie ir aptuveni 33 vagoni, dzelzceļa vagoni. Viņi ir 33, ja varbūt pilnais vagonu izkārtojums ir kaut kur 60, tad puse, tad ir 60 tonnas, viens vagons, 33, tas ir tas daudzums. Cik lielu, tas ir, tiksim, cik lielu pilsētu var iznīcināt, ar cik lielu iedzīvotāju skaitu? Tad par tom taktiskajam runājot, tad tas ir jauda, kas iznīcina 30, aptuveni 35 kvadrātkilometru zonu. Bet ir jāmin, kad ir, tas nav tikai sprādziens, šeit ir gan radiācija, gan gaismas starps, gan arī dzen saindējums, kas būtībā paliek uz vairākiem 10 gadiem. Šī zona nav pieejama. Un šī sagrava pilnībā ekosistēmu, izlīdzina visu, kas tur ir iespējams. Un tomēr ir jāieskicē tā kodola ieroča pielietošana. Ja cilvēcei pirmo reizi pielietoja kodola ieročas Japānā, Trumans pieņem tādu lēmumu, lai izolētu padomu armijas
tālāku virzību Japānā un arī iznīcinātu Japānu kā tādu, tad tas parādīja, cik tas ir nežēlīgi un kādu zaudējumus tas nes. Un tas daudzums bija 10 reizes lielāks nekā tikko es aprakstīju tos par to mazāko. Tagad tas ir ļoti nopietni. Vēl tehnisks dabas jautājums. Vai kādas pretgaisa aizsardzības sistēmas spēja notriekt jau palaistu kodolu raķeti? Tādas strateģiskajām, taktiskajām ir sarežģīti, nemācējuši pateikt, bet uz attiecībā uz strateģiskajām, tad tās ir rīcībā, kuras var pārtvert šādu veidu raķeti. Tas, ja drīkst, tas ir pie scenārija, ir zināms šīs mobilās vienības atrašanās vieta plus mīnus vai ne, un ir gatavība to. Proti no NATO puses vai no sabiedroto puses ir gatavība un izpratni par to, ka tāds tiklīdz, lielākoties tiklīdz kā strateģiskais kodola ierocis ir palaists, to nevar apturēt. Vienā no savām uzrunām Putins ir pieminējis kādu ieroci, kuram nav analoga pasaulē, kas tas prieroci īsti zināms nav. Iespējams, tā varētu būt viena no tām jaunajām hiperskaņas raķetēm. Uz ekrāna šobrīd varam paskatīties ziņu, ka tāds esot izvietots arī netālu mums Kaļiņingradā. Attēlā tā piestiprināta pie lidmašīnas MiG-31. Ar ko šādas raķetes ir īpašas? Kas ir šīs hiperskaņas raķetes? Jā, mēs savā diskusijā minējām, kad ir tāls ceļš jānoiet, lai pieņemtu lēmumu par kodolu ieroču izmantošanu. Tad šī virskaņas raķešu sistēmas, ko Krievi paziņoja, ka viņiem tādas ir, tad tas ir tāds līmenis zemāks, jo tas principā nav līdz galam izpētīts. Viņi nāk klājā ar informāciju, varbūt, kas viņiem arī nav. Bet viņi ir raksturīgi ar ļoti augstu precizitāti. Tas ir viens lielu jaudu iznīcināšanas un lielu pārvietošanās ātrumu savā mērķa sastriekšanās brīdī, kuras pretgaisa aizsardzības sistēmas nespēja viņu notvert. Vai tas tā ir, mēs nezinām. Es pieļauju, ka varbūt arī tas tiek pārspīlēts. Bet tas ir tas līmenis operacionālajiem mērķu sasniegšanai, kas var tikt izmantots. Un šīs raķešu sistēmas arī atrodas tajā pašā spēku veidā, kurā atrodas gan konvencionālās raķešu sistēmas, gan šīs minētās skaņas, gan arī kodola raķešu. Tā ka viņiem ir arsenāls viena spēku veidā, ar kuru kādā veidā viņam var rīkoties. Kas varētu būt ieroči, ar kuriem tagad mēģina dižoties Putins, runājot par šīm te hiperskaņas raķetēm un tiem ieročiem, par kuriem viņš saka, ka pasaule tādas vēl nav redzējusi? Kas tas varētu būt? Hiperskaņas ierocis ir viens no tiem, kas ir izskanējis, bet tas uzsvars jāatdzīst, ka jau vienmēr ir bijis kopš, it sevišķi kopš Gruzijas-Krievijas konflikta un pēc 2014. Gada par tieši modernizētiem strateģiskiem kodola ieročiem. Tas ir bijis Putina narratīvs, viņš tā ir arī vienmēr argumentējis par spēcīgo Krievijas militāro vāru. Arī pēc tikšanās ar vienu no rietumu līderiem viņš norādīja, neizmirstiet, ka šī ir kodola valsts. Tā kā viņš to ir vienmēr paturējis un tā ziņa ir bijusi. Tā kā tas arī ir tas, kas, ko viņš pats un militārā arī līderi Krievijā ir pauduši, ka neatņemu Krievijas sastāvdaļu un varenību. Par šī brīža kara aktivitātēm arī parunāsim. Ukrainas pārstāvi apgalvo, ka Krievijas karaspēks izmantojas arī vakuuma bumbas un kasešu bumbas, kas ir aizliegts ar Ženēvas konvenciju. Kas ir šīs vakuuma bumbas un kasešu bumbas, kā tās darbojas un kāpēc tās ir aizliegts? Jā, tāds medijos ir parādījies, apgalvojums, bet tas nav apstiprināts. Tas termobāriskās bumbas ir vakuuma bumbas, ar ko viņas ir specifiskas. Vai tas darbības princips, ja viņi iedala trijās daļās, viens ir precizitāte, kādā veidā viņš tiek piegādāts, otrs nākošais, ten notiek sprādziens un izgalās, ja var teikt, vienkāršā valoda aerosols, jeb arī gāze, kas nokļūst teritorijā, telpās, bet pēc tam sekot dubultais sprādziens, kas to gāzi attiecīgi detonē.
Un tas ir rada nežēlīgus zaudējumus, ļoti liels jaudas sprādziens. Vēsturē ir šādi gadījumi bijuši, arī tas nāk no otrā pasaules kara laika, kad vācieši zemāka līmeņa, varbūt apjoma bumbas tika eksperimentētas. Tālāk Vietnamas karā tika izmantotas, lai dziļos patvērumos alās iznīcinātu pretinieku. Un arī, ja nemaldos, tad arī Čečenijas karā 99. Gadā, tad ar sprādzienu virs militāriem objektiem tika, par ko arī starptautiskā sadarbība Krieviju nosodīja. Teorētiski tas pastāv. Un šāda veida ieroči tiek aizliegti pilnībā pret cilvēci izmantot, jo tas nodara kaitējumu ne tikai infrastruktūrai, visai, kas ir tajā zonā, tas pilnībā iznīcina cilvēku, sadedzina pilnībā skābekli, kas ir gaisā, jo cilvēkam nav ko elpot un sadragā, ja tas nav cilvēku sadedzis, sadragā visus iekšējos orgānus. Līdz ar to tie ir aizliegti, kas viņi neklasificējas kā kodolieroči, bet savukārt formāli, ja nemaldos, tad viņi tiesīgi viņus izmantot pret militāriem objektiem. Kādas sekas Krievijai var būt, ja apstiprinās, ka tā ir izmantojuši šos aizliegtos ieročus? Tas pat ir kara noziegums. Tas ir kara noziegums. Ja tas tiks apstiprināts, tas ir kara noziegums. Proti, arī karā ir kaut kādi noteikumi, tiesības. Gribētu es atkal lietot veselais saprāts. Ne visi līdzekļi attaisno mērķi. Šajā gadījumā, ja tā tiešām ir un apstiprinās un tiesas, tāpēc, ka tiesa to noteiks, tad tas ir liels straips. Tas ir arī pret šo Kremļa vēstījumu par to, ka mēs cīnāmies tikai pret Ukrainas bruņotajiem spēkiem. Tas ir tieši pret civiliedzīvotājiem, jo jebkurā brīdī, jebkurā mirklī šīs kasešu munīcijas var uzsprākt un radīt tādu neiedomājamu efektu pret vienkārši sabiedrību. Ja, es te piebildīšu arī šobrīd, vērtējot, kas notiek masu mēdījos, kādā veidā tiek izmantota artilērija, lieli lādiņi pret civilo iedzīvotājiem, pret pilsētām, tas jau ir kara noziegums, jo pēc Ženevas konvencijas ir jābūt samērīgiem ieročiem, lai sasniegtu to mērķi. Tie nosaka, ka pielietot šāda veida ieročus ir atļauts tikai pret militāriem, samērīgā, proporcionālā veidā, un tev jāsasniedz militārie mērķi tādā veidā, lai tiktu atdalīti civilie iedzīvotāji ciešanas no militārēm. Tie paši pamatprincipi, uz ko vispār kara darbība sākas un noteikti. Jā, un Harkovas laukuma spridzināšana ir klaišu pārkāpums, noziegums. Ne tikai laukuma šobrīd, te jau visi Harkova tik mēģinās to noslaucīt no zemes virs. Uz ekrāna varam paskatīties apvienot to nāciju vakardienas balsojumu par rezolūciju, kurā nosūtīta Krievijas agresija pret Ukrainu un pieprasīts, lai Krievija nekavējoties izved savu karaspēku no šīs valsts. Mēs redzām, ka Krievija tagad atbalsta tikai Baltkrieviju, Ziemeļkoreja, Sīrija un Eritreja. Ko šis balsojums maina vai nemaina pašreizajā notikuma attīstībā? Pilnīgi izolācija. Trīs valstis tieši atbalsta jūs šajā. Un, manuprāt, tas ir pats būtiskākais tajā, ka šie vairs nav tikai rietumi. Es redzētu, ka pasaule globāli ir daudz valsts, kas pirms tam ir bijušas piesardzīgas vai pat atbalstījušas Krievijas darbības. Šis balsojums norāda, ka tie nav tikai kolektīvie rietumi. Ja? Pasaule lielā mērā šokā par to darbību un nosoda to darbību. Protams, šeit es negribētu teikt, ka pārsteidz Ķīnas atturēšanās ir viens, otrs ir Indija, jā, pasaulē lielākā demokrātija, kas tomēr pieņem lēmumu atturēties. Jā. Bet kopumā šīs tikai trīs valsts, Eritreja, Sīrija un Ziemeļkoreja norāda, kādā klubiņā jūs šobrīd atrodaties. Jā. Vai jums ir kas piebilstams par šo ANO balsojumu, vai tas, jūsprāt, arī apliecina pasaules vienotību jautājumā par Krievijas agresiju? Nē, es pilnīgā piekrītu Mārtiņa teiktajam, viņi izolē sevi no pasaules ar savām darbībām. Vēl es gribētu arī uz ekrānu parādīt karti, ka Baltkrievijas diktors Lukašenko tika rādīts televīzijā ar šo karti. Daudzi spriež, vai tik tas nav īstais uzbrukuma plāns Ukrainai un viena bultiņa pat esot vērsta Moldovas virzienā. Vai jūsprāt izskatās, ka šāda varētu būt īsta karta?
tas nav izslēgts, bet ņemot vērā šo diktatoru, jāsaka, Lukašenko, un viņa pastāvīgos melus un viņa darbības nesakrīt ar realitāti, ir grūti šobrīd spriest par to, ko viņš rāda. Bet mans personīgais viedoklis ir, ka Baltkrievijas bruņoties spēki tieši vai netieši būs iesaistīti, un arī, dzen, savā ziņā ir indikācijas arī masu medijos, ka viņi nodrošina flangus, ir atsevišķi izdzīvojušies arī Ukrainas teritorijā, atbalsta arī, dzen, to pašu minēto Iskandera rakiešu izvietošanu, un tad, lai satriektu galvenos tad objektus un mērķus virzienā uz Kijevu, viņi ir iesaistīti kompletā, bet cik vēl un kādā veidā viņi atbalsta Krievijas uzbrukumu, šobrīd es nevaru spriest. Vēl pašā noslēgumā pavisam īsi gribēju jūs lūgt komentēt divas kartas, kuras varam šobrīd paskatīties uz ekrāna, kas rāda Krievijas okupētās teritorijas. Kura karta būtu pareizā? Vai var uzskatīt, ka Krievija kontrolē visu okupēto teritoriju vai tikai ceļus, pa kuriem tā tehnika pārvietojas? Tās kartas varbūt ir, jā, nav pilnīgas un nav varbūt līdz šim brīdim tā situācija ir mainījies. Jā, savā ziņā īsi raksturoju, tad kopš vakardienas, šodien ir 8. dienā, kopš karas ir sācies, tad Krievis bruņoties spēku pirmais trieciens ar viņas kaujas spējīgām vienībām tika apturēts gan Ziemeļa virzienā, kur galvenais prioritāte un mērķis bija sagrābt Kijevu, gan dienvidos, atvainojas gan centrā, tālāk turpinot Luhanskas un Doņeckas virzienā uzbrukumu. Progress ir bijis Hans dienvidos, kur tad mērķis ir, nu tad Krieviem ir izveidot koridoru, tādējādi nodrošināt sauzemes komunikācijas līniju virzienā uz Mariupoli, bet tur arī dzene vēl sīvas kaujas. Es personīgi domāju un vērtējot situāciju, Krievijas bruņoties spēki nekontrolē situāciju. Tā informācija, kas šobrīd tiek ziņota un arī pirmsdienām, ka viņi izvietoti kolonās, ka viņi gatavojas kaujai, tas nenorāda uz to, ka viņi ir kontrolē situāciju. Viņi nav nogājuši līdz mērķim un sagrābuši objektus, lai tālāk kontrolētu situāciju. Ja, šo tematu mēs tiešām varētu turpināt arī citā raidījumā. Noteikti sakosim notikuma attīstībai. Paldies raidījumā. Viesiem paldies, ka skatījāties uz tikšanos.